Ieceras slēgt dzemdību nodaļas Gulbenē un Balvos veidos lielu teritoriju, kurā nebūs pieejams pakalpojums. Un tas var radīt risku, ka jaunās māmiņas dzemdē neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mašīnā. Tā vietējie mediķi, kas uzskata, šāds risinājums ir ne tikai nepamatots, bet riskants arī tāpēc, ka daļai iedzīvotāji izpratne par veselību ir zema. Un plašāk Miks Kuncēvičs. Balvu slimnīcā šogad dzimuši 106 bērni, taču iespējams, ka šajā dzemdību nodaļā iestāsies klusums, jo to slēgs. Balvu un Gulbenes slimnīcas apvienība ir neizpratnē par lēmumu. Vēlamies arī saņemt skaidrojumu, kāpēc tieši mēs, kādi ir tie kritēriji, kad tiek slēgta tieši mūsu dzemdību nodaļa, jo, ja skatās tieši pēc teritorijas, tad nu, mēs paliekam liels balts plankums, pilnīgi bez dzemdību un ginekoloģiskās palīdzības, gan Gulbene, Alūksne un Balvi. Turpmāk daudzām topošām māmiņām no Gulbenes un Balviem iespējams būs jādodas uz Rēzekas slimnīcu, kas atrodas vairāk nekā 80 km jeb stundas brauciena attālumā, un tās ir risks. Pagājuši gadu arī viens bērniņš 35 kundniecības nedēļās tātad priekšlaicīgi piedzima ātrās palīdzības mašīnā, tātad viņu jau mūsu attālumos nepaspēja atvest šo sievieti pie mums, viņš piedzima mašīnā. Palielinoties distancēm jāņem vērā arī cita problēma, kas iepriekš nav pietiekami aktualizēta. Diemžēl Latvijā mums iedzīvotājiem lielai daļai ir ļoti zema veselības pratība. Ja? Un bieži vien tās sievietes mums ir tādas, kādas ir. Ja? Līdz ar to arī to, ka sieviete spēs izvērtēt ja, savu dzemdību gaitu, laikā pasaukt to pa šo ātrās palīdzības mašīnu, ja, liela daļa to nespēs. Un pēc tam mums nāksies saskaties ar sekām, ja? Jo arī šeit mums sievietes ierodās vēlu izsauc ātro palīdzību, ja? Dzemdē liftā, dzemdē kāpņu telpā. Ja? Tikmēr Rēzekas slimnīca ir gatava uzņemt papildus pacientus, un darbinieku skaits arī esot pietiekams. Slimnīca ar savu kapacitāti ir pilnīgi noteikti gatava pieņemt dzemdētājus, grūtniecis, apkalpot 500 un vairāk klientus. Latvijas universitātes pētniece Solvita Olsen norāda, ņemot vērā Latvijas demogrāfiju, šāds reformas solis tomēr ir loģisks. Ir jākoncentrē šī palīdzība tikai tādās vietās, kas ir, jā, kas var nodrošināt augstu kvalitātes pakalpojumu. Bet, ja mēs lūkojamies uz dzemdību palīdzību, ja kopumā mēs skatāmies uz palīdzību grūtniecības un dzemdību laikā, tad ir, protams, mums jāapsver, vai mums ir iespēja piedāvāt tos tautamos tādus labi organizētus vecmāšu pakalpojumus zēna riska grūtniecēm un dzemdētājiem pēc iespējas tuvāk viņu dzīves vietai. Balvu un Gulbenes slimnīcas apvienība joprojām turpina virzīt sarunas ar Veselības ministriju, cenšoties panākt citu risinājumu. Miks Kuncēvičs, Latvijas televīzija.